Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi, arī vēstures lapspus draugi. Šodien kārtējā lapspus, bet nu tā jau būs unikāla lapspus, sakarā ar to, kad tūliņ jau sāksies LBL fināla pēdējās spēles, bet mēs skatīsimies 1992. Gada finālu otro spēli, tad bija spēle līdz divām uzvarām, starp Bonusu un Brocēniem. Tas bija pirmais fināls, kurš varbūt šodienas cilvēkiem liktos nu, diezgan, es to pateiktu, unikāls, jā, jo tur parādīsies tāda cilvēka, un par to mēs kopā parunāsimies ar Pēteru Višņēvici. Sveiks, Pēter, prieks tev atkal redzēt. Ja. Tu tāds pēdējā laikā mums esi ļoti pazīstams. Tev webs aicina, kur tu nekad neesi trenējis. Nu tā iznāca, tas podcasts iznāk, bet nu, es sakoju visam. Tu sako, diezgan spēcīgi. Tu no saldes aizgāji, nu labi, mēs varbūt sarunas gaitā arī parunāsimies par tavu jaunību bērnību, kas saka, to, ko darīja, jo nesen bija tāls Freimans, man arī daudz kas jauns bija. Bet šeit Bonus Brocēni 92. Gads, mēs esam dabūjuši neatkarību, tika izveidot Latvijas basketbola līga un finālā Bonus Brocēni. Varbūt tu atceries to laiku, kā tad vispār Bonus radās? Kā vispār tas viss notika? No sākuma tas bija, es jau tā nedaudz atkārtošos, tas bija Rasms. Pirmām kārtām bija Rors. Un es strādāju tajā trešā sportskolā meitenēm, kā parasti. Ja? Un tā es zinu, ka man uz fināliem večiem vecākajā grupā tur mainījās jau, tur bija Krištopāns, tur bija Čirkovs, ja, un viņi man pierunāja, varsakot, Krištopāns laikam devās kaut kur tālāk, ja, un laikam politika vai kaut kas tam līdzīgi, tik precīzi es neatceros. Un Čirkovs man pierunāja, lai es nostartēju fināls. Ar puišiem Odesā. A grupu, jā, kas tad tur bija? Tur bija visi tie nākošās Latvijas basketbola? Nākošās visi Bonus cilvēki pēc idejas. Jo es viņus trenēju, un jo es tajā laikā, es bez naudas paralēli strādāju, vēl pabeidzu trešajā sportskolā meitenēm. Un tad tur tu bija universāls. Nu, man tajā laikā... Redzīt, tā meitenes un čaļas trenēt reizēm, nu, kurš katrs ir tā darīgs? Man tajā laikā savus pa cilvēku orķestri, ja? Un uz fināliem es braucu ar čaļiem, un mana sieva braucu ar vecāko grupu trešo sportskolu, pēc maniem norādījumiem un zīmējumiem, un tad man... audzēkni vien brauca ar jaunāko, nu, varsakot, un man meita arī bija izlasē. Un varsakot, mēs visi gandrīz kā visi satikāmies Maskavas lido, jo pirmā jau bija Rīga Maskava. Jā, tas... Nu, un tad atbraucot no šeienas, tie labi nošancēja, un tad man izsauc vienā vasarā TTT, un pateica tā, tu nekur netiksi, jo es tur ļoti tūl klāt biju pie PSRS pirmās līgas, un man paņēma nost meitenes. Nu, paņem tas nepareizais vārds, ja. Man toreiz vienkārši... jau tā bija praksa, bet tā jau nevien. Nu, jā. Man izsauca, ja, man stādīja priekšā, man pateica, kas man sagaida. Ja tu nepiekritīsi, kurš tas bija, kas tev stādīja priekšā? Nu, bija tāds Ribakovs, Garkauns. Jā. Tie bija cilvēki, kuri tev draudēja, ja? Nē, nu kā draud ar man, draudēt ar man nekad neko nepanāks. Bet viņi man nosacīja jums. Un Pļaviņš, viņš bija tajā laikā arī. Sporta komitejas priekšsēdētājs. Un uzreiz viņš man pateica tā, klausies, ja tu atdos to, es saku, labi, es stādīšu priekšā to jautājumu meitenēm pašām. Ja viņš nolēms, viss kārtībā. Viņš ka, bet tu paņems puikas uzreiz, jo mums klibo ar junioriem. Nu, neiet tā kā vajag. Es pateicu... Tas ir U18 tagadējais, ja? Tagadējais, jā, U18. Jā, nu, dažiem 17. Kāds bija tagad, toreizējais U18 92. Gadā, kad tu dabūji viņus? Nu, bija tā, es varu pateikt tā, tur bija Noror, Helmans. Helmans? Šneps? Šneps bija, jā. Galvanovskis? Galvanovskis, viņa Rorā viss bija, jā. Tur bija Pēters Grigorijos, Cirš bija tāds no Brīgmaņa otrās sporta skolas. Ja? Un es atceros, ka mēs aizbraucām, lai tiktu finālā,
Mārsakot, mums iznāca tā, kā gružiem bija jāspēlē. Un vai mēs tur dabūjām iekšā kaut kas tā. Vārsakot, mums vajadzēja Maskavu, kas bija pirmā vietā no Maskavu, ja, un federācija. Tu pats zini, kas tas nozīmē. Mums vajadzēja ar kā 40 punktu vinnēt, lai mēs tiktu finālā. Vinnēt? Ar 44 vai 46 punktu. Mēs nelaidām viņus pār centram. Maskavu. Nu, un tad līdz ar to, ja kaut kāda tā man pavērās un man deva tos, ja, un tur bija mans dēls, ja, un viss tas. Tā tu tik pie jaunatnes labākiem čeļiem U18. No Rora, jā. Kas nu, labi, savāk, Rors no... ir cilvēki, ne, atcerās, bija tāda augstākā sporta meistarības skola, jā. Kur ņēma visus bērnus no laukiem. Jā, jā. Un bija izveidot viņu pie, kas tā pasaka? 47. vidusskola. Tur bija internāts. Jā. Internāts. Jā. A, kur tad Tauvalds Pelsersons bija? Viņš tā kā pieskatīja to visu Jā, pasaku. Viņš bija kurātos. Viņš tā kādreiz kurātos, pats tur vadīja, ilgus gadus pats vadīja. Viņš jau netrenēja. Netrenēja, jo es zinu, ka Vils tur Krištapāns izgāja cauri, un tad tur Vesels Bars izgāja cauri to. Pēc tam, jā, tur Vils, un mēs tikāmies visu un runājām. Ļoti daudz diskutējām pa visu kaut kopā, Latviju pār to visu, jo tas viss tojās, viss arī, ka... Jā, bet neviens jau negaidīja, ka Latvijas neatkarība to ņem. Jā, un kas bija jādara, mēs spēlējām visu, teiksim, Latvijas basketbols, nu, mēs nenolieksim, bija akcentēts tikai uz PSRS izlases. Juniori, praktiski mēs strādājām uz PSRS izlases, visu Latvijas basketbols, visa tā piramīda bija tā, tur VEFS vai TTT un visu uz leju, visu sports, VEF juniori bija tā kā otrie, nu labi, ASK Rīgas nerunāšu, tur cits stāsts, tur ņēma visi tas, kas ir armijā jāaiziet, un tā bija tā kā, redz, mēs ar tālu runājām arī, vat, pa bonus runājām tālāk, bija ASK un Rīga un VEF Rīga, ja? VEFS bija tādā jau norietā gāja, nu nezinu, norietā viņi toreiz bija, man liekas, pēdējā čempionātā bronzes dabūja, bet nu tur bija tāda laika, un ASK tā kā deguni jau gribēja tikt augstākā līgā, bija tur tāds laiks, ja? Nu, tieši pirms neatkarības beigšanas. Bet tas arī... tika augstākā līga. Jā, tikā augstākā līga. Jā, jo Krauliņš aizbrauc uz Iraku. Ah, Iraku un tev un tā kā... Mēs bijām pirmajā līgā, un tad viņi pēkšņi bija, es pats biju klāt, ja tur bija tā, ka viņš solīja, ka viņš būs, ja Bagijs bija, Zeidaks bija, nu, Lūķis bija, un tur, nu, viss kaut kas krastiņš, un vēl tie... Briņķis, kas tik bija, es tik atceros. Nē, bildē bija, es skatījos, ka tur... Tas bija pamāzi, ja, bet tur bija arī vēl Hāzners bija. Hāzners bija, jā. Un viss, ja tādu, viss. Un es biju klāt kā junior treners, ja, jo kaut gan viņi nebija. Tas bija Rasms, es saku, Žoržs Tikmērs bija mums direktors. Rasmam. No Rora pārgāja uz Rasmu. Ko mēs tad neuzzinām? Uz Rasmu, ja. Un Žoržs Tikmērs man sagādāja labus apstākļus. Ja? Un es pat laikam tos čeļus izvietoju pa dzīvokļiem, ka viņi pat dzīvoja dzīvokļos. Un tad bija te Rasmus, un tad līdz ar to viņi izveidojās pa to nu, Rīgas tā kā ASK, nu, farm klubu, jo mēs startējām tajos junior mačos. Ok, jau. Labi, pārējām pie bonus, ja? Nu, tad tas bija tas pamats, kurā bonus arī sāka, kā teikt, parādīties, izveidos. Ka tur ir puiks 17-18 gadu ar zobiem. Tad kā mēs no Brocēna ar bonus, kā tad mēs tur nokļojam? Brocēna arī tik, es izstāstīšu savu stāstu, es vienreiz aizbraucu pie savu draugu Harī Grotu uz saldu, Un mēs tur tā forši atpūtāmies, un viņam no rīta spēle pie Brocēna. Mēs tur nezinām, kas ir Brocēna vispār. Nu, un viņš tā klausies. Bai grūti man tur, nu zini, kā tur spēlēt. Es saku, nu, tev jāpalīdz, zini. Nu, kā, nes jau vienkārši man bija skola, trenējos tur tā. Nu, ko es tur trenējos? Nu, cik es 34, 35 gadi jau, nu, tā formā uzturē. Es saku, nu, labi, aiziešu uzspēlēt, tur ātri pieteikt, baigi viegli bija ātri pieteikt visu un palīdzēs, tur iemet, tur, nezinu, mēs vinnējam, un tad bija arī prezidents Reisons, un viss, un tā sākās Brocēna ēra, ja mēs tur, nu, neviens, tas jau bija 90. Gados, tas, nu, tas nebija 92. Tas jau bija, mēs bijām pēdējie, man liekas, arī Latvijas kausa čempioni, mēs tur, nu, tad viss juka, bruka un tā, un tā tie Brocēni izveidojas, tad ir bonus Brocēni, pilnīgi jauna komanda, jo es zinu, ka bonus pusfinālā jūs spēlē tā VF.
Jā, un jā, jūs divreiz zaudējāt, bet tur tāpēc, ka... Miglnieks tik disvilcēts pa pirmo, bet viņš izgāja ārā un nu, speciāli. Tas bija pirmais gads. Tad, jā, un tad bonus arī nebūtu diez vai būtu finālā. Jā. Toreiz Vēzis bija viss stiprākā nu, komanda. Paklausies, 90. Gadiem man bija tā, Ubim 18 gadu, jā, tev Robim bija, nu, 16. Tos mēs visi tūliņi visi skatīsimies, jā, 92. Gadu, kas, tajā ziņā man mums kas tur notika jā, un kā tur tie čaļi vispār spēlē. Tā kā, ot, tas ir Brodzē, pirmo maču mēs vinnējām Rīgā, Daugavas sportnamā, otrs ir Brocēnu halle, kas vēl ir unikāli, šim dzīve, ļoti maza, cilvēku pilns, principā, Brodzē, nu, saldes basketbols atzim tur. Jo nu, tā kā es nostrādāju 10 gadus pēc tam mēs runāsim, kāda iespaida atstāja Brocēnu komandu saldu vispār kopumā. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts, visi kopā. Esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Šī ir, teiksim, nu, cilvēks ar kameru gāja. Un tā ir otrais puslaiks. Meļņiks, mēs redzam Bondarenko, Valdis Valters, jūs padavīgais kalps, Tolmačovs, kas arī bija ASK spēlētājs bijušais, no un Zankovskis, kas ir saldinieks tīrais. Ja? Tā kā piedzinieks, nu, nāk tavu komandu. Jā, mēs redzam Grigaļāvi, nē, Niedra, ja? Vai kas tur ir tā. Briņķi mēs redzam, ja? Reku Niedra. Briņķis, jā. Reku Niedra, jā. Jā, jā, man liekas, ka... Reku Skrastiņš. Skrastiņš, jā. Jā. Tā kā visi jaunie čaļi, kas ir... Kas ir... Jā, tas bija, tad, kad es pārņēmu, man liekas, ASK, jā. Jā reku, Sēdz Liepnieks, man es redzu. Liepnieks, jā, Raims. Jā. Jā, es savienoju kādu laiku. Notiek spēle uz Igor Meļņika, jā. Lasties, kā mēs spēlēm, tā kā uz uļu, jā. Viskārtībā. Vajadzēt tikai flotē, flotē ar metē. Pasties, skatītāji, trijās rindās, tur nebija kam aiziet. Skrastiņš uz septiņreiz mēru vienreiz. Ja šeit ir tā, ja tu otru uzvaru Brocēnu vinnē, tad viņi kļūs par čempioniem. Ja? Tā kā mēs nezinām, kāds basketbols toreiz bija. Ja? Bet... Tas bija pirms pirmās Amerikas. Tā zāle tagad izstāst daudz mazāk. Redz, pat... Cik vienkārši, kāpēc nesazinu vienu? Es kā tev bombu izlēsu. Labi, cik mēs ātri atbildām. Lūdzu, 70. Gads viņa bija, ja, Briņķim, ja tas ir 20 gadi. Jā. Reku, tavs dēls Višņēvits, 13. Numurs, jā. Arī ir, cik viņam bija 19 gadi, visi jaunie gurķi. 17 kādu gadu tālaikam bija. Viņam bija kāds 17, 18. Teikšu, skatījos to pirmo reizi to spēli. Es man te biju otrais puslaiks, te kaut kā arī rezultāti parādīs. Jā, toreiz jau, nu, mums bija spēles ar citu regulārajā VFS ar Brocēniem šeit zālē. Tad mēs zaudējām 7 punktus, man liekas, arī bija tāda spēle, vispār tik interesanti. Arī tagad un ar Daugavā un ar te, mēs esam blakus skatītājiem. Jā. Saprot, tas ir nozīmē, ka tu dabū papildu enerģiju vai papildus spiedienu. Nu, savēja dabū enerģiju. Jūs tur vietē nav kur nostāties, bet arī VF bija nu, tajā atcer. Laikā, kad tagad ir, ja, Meļņiks bija kandidātos PSRS izlasē. Centriem. Bondarenko ar, man liekas. Bondarenko arī. Jā, nu tad jau bija, viņai jau bija Latvijas pasis, man liekas, dabūjuši. Viņi abi, tāpēc, ka viņi ilgi nospēlē, pēc tam es sapratu, viņi izlasē, tā kā abi spēlē ilgus gadus arī tur. Oh, Jansons arī starp citē. Nu, klausies, ņemot vērā, mēs ņemam šo sastāvu. Te viss tādi jauni čaļi, bet cik tas spēcīgs bija toreiz tas basketbols tajā laikā, ja mēs ņemam? Ja tu, kā tu skaties uz to līmeņu? Nu, tas kopējais basketbols bija 12 komandas. 12 komandas, jā. Bet 4 augstskolas komandas vienmēr bija iekšā Latvijā. Nu jā, tu kaut kas saistīs ar augstskolu. Jā, bet tas bija pirms tam, bet nu, pēc tam jau tas saka, augstskolas grim un viss grim, viss kopā. Jā. Nu, jebkurā gadījumā jaunatni daudz vairāk taisīja, jo, laikam, tās izmaksas vai arī tiem cilvēkiem maksāja tik mazas saldziņas, jā,
ka viņa ka varēja uztaisīt ļoti daudz nu, komandas. Bet bija daudz spēlētāju. Jā, nu tāpēc arī spēlētāju. Bet tagad arī daudz spēlētāju. Nu, bet tagad kur viņi ir visi? Bet tad, tas līmenis bija augstāks. Vidējais līmenis, kā tev liekas? Nekā tu... tagad. Es uzskatu katrai, nu, kā pateikt, laika vienībai vai laika posmam, ja, tas bija tas visaugstākais līmenis Latvijā. Nu, tagad ir pats pa sevi saprotams, ja, bet jebkurā gadījumā te 17 gabalu pret večiem nevar pacīnīties. 17 gadīgi, 18 gadīgi. Tagad vispār nevar. Nu, jā, no viņi izskatās, jā, jo... 18... Tu apasies, te visi jaunie gurķi bija, viss karjeras sākumā. Jā, bet šitas bija pirmais, jā, pēc kāda gada te ļoti daudz kas izmainījās, vēl jaunāk viņi kļū. Nu, jo Liepnieks aizgāja uz nākotni, jā, uz cerību. Jā, es sadalīju divus. Ā, tev bija divas komandas, jā, pareizi. Bagatskis parādījās tad jā, cerībā. Nē, Bagatskis atlaiž ļoti ātri uzvēr. Viņš bija princips. Vēl bija princips komandas. Jā, princips arī bija, bet Bagatskis atlaiž ļoti ātri uzvēr, jo nu, es uzskatīju, ka tas tā ir pareizi un viņš arī gribēja. Viņš jau tak bija tas bija vajadzīgs, jā. Un Zeidaks arī aizgāja prom. Zeidaks arī, jā, es atlaidu, jā. Un... ko es, un Lūķis atlaidu uz ārzemēm, ja es nemaldos. Bet tad, kad mēs tikām jau augstākajā līgā ar praktiski ar ASK, tad arī es atlaidu visus tos vecākus, jo Liepnieks aizgāja uz ādažiem. Jā, jā, ādažiem tur. Un tur viss kaut ko. Man palika tīri jaunie. Tam man pienāca klāt jau. Šinī, man liekas, ka pat, es nezinu, vai Robs ir vēl te vai nav, nezinu. Jo pēc Amerikas jā, viņš noēda briņķi vienos vārtos. Redz, toreiz man arī bija 35 gadi, es jau sen basketbolu nespēlēju, bet nu, tādā profesionālā līmenī, bet tas gads bija baigi interesants ar to, ka tas bija olimpiskais gads. Ja, golmskā kvalifikācija bija vēl bildes, es nezinu, varbūt kaut kur parādīs. Bļāviens, kas tas pa jaunu? Jā, reku, Pēters smuks ar ūsiņām. Kā parasti, ja? Un matār man ir. Jā. Sevi pazīsti tagad? Pazies, kāds acis tev ir? Tagad, pazies, tu mieru apēst kādu. Nu, apmēram, jā, kā tu tur apmēram. O, redzi, Ulfs Helmens. Jā, un Rausartā bija pēdējā sezona. Jā, viņš uz Amerikā aizbrauca. Uz Ameriku, jā. Jā, tā kā, jā, šeit ar privāto kameru ir taisīts, es šitās bildes ieraudzēju, es domāju, nu vispār tas... Nu jā, briņš 71. Gads, ja es nemaldos. Jo te bija tā, zin kā, tomēr Bondarenko apakšā ar to Meļņiku, tās bija, nu, tomēr tie bija labākie spēlētāji vispār Latvijā. Tie bija labākie centri. Jā, jā. Bet aptecens jau bija. Apskaties. Meļņikam aptecens jau ir. Jā, jau pirmās, jā? Jā. Tā kā... Redzi, es saku, nu, mēs katreiz jau, nu, dabīgi, ka nenormāli viss aizgājas uz priekšu, jā? Bet tai pašā laikā, vai tas ir tīri pareizi, nemāk pateikt, jo... Es ļoti daudz esmu redzējis, kā... Urku, Valners vēl mums komandā. Jā, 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 jūs Valners bija. Kā tie ir unikāli personāži, bet interesanti, kad arī, teiksim, tā, tie skatītāji, es tomēr 31 gadu apakaļ, jā, nu, tas ir baigs, nu jā, no, protams, baigs laiks tomēr. Tajā 30 laikā. Tajā laikā jau nebija tās tehnikas, jā. Es domāju, ka bija Daugavā, tad tur bija vispār, jā. Tur bija vispār pavisam savādāk. Jā, nu tagad, zin kā, ja tu skaties kaut kādā 5 gadu nogrieznī, jā, tad tā ir viena, bet ja tu skaties 30 gadu nogrieznī, jā, tā ir pavisam cits. Nu, tamdēļ es tev teicu. Es zinu, ka Tomačam bija ļoti talentīgs dēls. Viņš pēc tam, man liekas, spēlēja arī. Viņš uz Pēterburgu aizbrauc dzīvot. Mēs praktiski esam viņš pie manas skolā arī bija puika, bet viņš aizbrauc prom un arī, jā. Nu, es domāju, ka jaunie tagad skatītos un būtu pateikuši manas vārds, ja? Ka šis ir Benny Hills. Nevis Viljam Hills. Bet tajā pašā laikā tas viss nopietni risinājās. Ja? Jā, nu, tā izskatās tāds diezgan vienkārši tas spēle, ja? bet tas sasprindzinājums bija. Un ir cevišķi pēc tam pamazām. Jo tu tie rezultāti bija... Ja es nemaldos, trīnieki ielika uvs.
Ja, tur viens ielikt, no, man liekas, krastiņš, man liekas, krastiņš. Ja. Jā, nu tie ir tādi niedri, apsies, mēs sapcīt, niedram puika trenējās, Uvelim trenējās, jā, Liepniekam trenējās, visiem puikas tagad ir tie, kas trenējās, nu viņiem ir 15-16 gadi, nu tā. Nu varbūt ar tas lielākais tā, tas panākums. Grigaļāvičs arī bija apēdē. Jā, Grigaļāvičs, tie vēl nesen. Nākšais ģenerāls sekretārs, bet tā kā te jau ir pasties arī. Nu vismaz pa hobiju viņi paņēmuši to basketbolu, viens, nu lielākā pieņemsim, tādā, nu, kā pateikt, meisterībā, ja. Es skatījos tikko Olibet līgu, Grigaļāvičs dēls spēlē. Arī spēlē, jā. Es vēl tā padomāju, varbūt tas ir lielākais nopelns, ka viņiem arī ir, nu, mīļākais tāds sporta veids basketbols. Jā, nē, nu jā, nu nav jau ko dēlu. Jā, Tomičs jau ir tāds interesants spēlētājs bija. Nu, tajā laikā viņš bija diezgan, diezgan specifisks. Pasties, eku Reisons maziņš sēž pēcpuises, tur sēž, ja domāju, es maz bebīšu, bet tagad jau nieder divi punkti. Harijs Grots iznāca arī laukumā, tā kā, nu, Pēter, mēs te redzam, pazīstam. Ko tu tomēji tajā laikā vispār, kas tev galvā? Tajā laikā vai man sanāks kaut kas vai nesanāks? Kurā stadijā tu biji? Redz, Maris Bernāts, viens no Latvijas pērkonas, divi labākie tiesneši, kas ir Latvijā uz to laiku bija. Ja? Jebkurā gadījumā es nu, domāju vai nedomāju, es gribēju sagādāt cilvēkiem, nu, nu sauksim tā, pozitīvas emocijas, ja? Jo, nu, ja tu paskaties visu, tad... Jāsaka tā, nu sports ir māksla, kas, kas nāk skatīties, ja, un gūt pozitīvas emocijas. Tas, ja mēs nemākam to darīt, tā ir mūsu, jāsaka tā, vaina, vai arī mūsu kaut kāds zināms nepareizība domāšanā. Jā, bet basketbols bija ātrs, bez liekas aizsardzības. Kādi labi bloki tagad. Pa visu pasmietos par šitām sodu. Jā, nu, tagad vēl trakāk, tagad tie atkārtojumi, es ļoti atvainojos. Jā, tagad viņi jau palīdz. Es esmu brīvs, jā, un es skatos burtiski visu. Jā. Ar NBA, jā? Pelikānu neskatos, man nepatīk Pelikāns. Pelikāns. Jā, bet nu, naktīs es neceļos, bet Zions, otrā nebija. Dienā es pa dienu skatos, jā, un tad tur visu kaut ko tam līdzīgi, tad es varu pateikt tā. Nu, to... pa miljoniem, bet tā jau ir valsts politika un tī ir normāli. Jā, nu, godīgi sakot, tāds mums bija tālaik basketbols. Ja? No padomu, sākums. No, sākums. Jā, sākums no basketbols. Kas te bija palikuši? Tie bija, mēs atcerēsimies, 92. Gads. 92. Gadā Latvijā pirmo reizi varēja piedalīties Jā, pirmo reizi. Olimpiskajās spēlēs un bija kvalifikācija. Tieši pēc šitās LBL tika komandas salasīt, ja, un toreiz arī leģendāris Miglinieks Vētra abi atteicās spēlēt. Un, līdz ar to man nācās to kvalifikāciju pavadīt, kaut gan es vispār tur nebija sen no profesionālā sporta aizgājis prom. Jo. Vienkārši. Nu, es arī tur nospēlēju, man liekas, 6 spēles, bet 35 minūtēm, jo tur nākušais saspēlētājs bija Roberts Štelmachers, kurš vispār bija jaunais guriķis. Bet klausies, bet tu saproti, Mēļņiks, tu, nu, pirmais jau tu, Mēļņiks un viss, tas jau radīja to briesmīgo interesi tiem čaļiem spēlēt pret tev. Tu domā, ka viņi vērtēja, cik tev gadu? Nevērtēja, tu biji Valters. Jā, es spēlēju pret Valteru, es uzvarēju Valteru, jā, vai kaut ko tam līdzīgi. Vai ar zaudēju Valteram, jā? Es tavs dēls uztais sodu un saka, nē, nebija sods. Nē, interesanti, kas tas pa džemperi tev no kurienes uzdāvināts bija? Droši vien. Neatceries? Nē, neatceries. Treneri tādā džemperi, pasties, kas tev pa priekšā. Tev pa... Bet jebkurā gadījumā tīrs muks. Tīrs muks. Cik tu dusmīgs izskaties ārprāts, bet nu pasmaidi, kā, tu pasmaidīt varēji. Klausies, zaudēt nekad nav patīkams, tas ir tad kaut kādi jocīgi, ja?
Redz, mūsu treneris Konstantīnos, jā, es redzam, arī dakteris komandas, kas aizbrauca uz Ameriku un strādāja ilgus gadus. Šenkovs, paskaties, kāda te cilvēka. Viņš vēl ar rallī no tevi. Jā, jā, Drēbergs, Edvins, Enzels, Harijs Grots, bet interesanti sastāv. Jūras Visockas ar turbīt. Toļiks pirmais no treneriem aizbrauca uz Ameriku, atvēt kāds trīs grāmatas un nevienam nedev. Nedev, jā. Nevienam nedev. Es biju diezgan viņam, nu tāds, nu, šitā ko nedēļ man. Varbūt tu labi. Šitas ir labs variants, ka aizbraucu Zameri grāmatas nedod, bet tad jau vispār tas bija, nu, mēs kaut ko vispār jaunu mācījāmies, jo tad viss jau bija padomu savienību. Nu jā, bet tu to visu Ameriku ienestu. Nu labi, tur ienest, tāpēc, ka es vienīgi esmu tik ārā. Nē, nu kā, nu, tā, vismaz tās vēsmas saprot, ja, ka sāk interesēties. Jā, toreiz, paldies, vairāk skatītāji, toreiz būtu brocēnos, es domāju, 5000 arī atnākt toreiz tajā laikā. Es domāju. Vienkārši zāles bija drausmīgas. Es domāju. Dušas bija drausmīgas visas. Nu, zin kā, nu, tagad jau, zin, tāds servis ir un, teiksim, tas komforts ir daudz labāks. Mēs spēlēm, paldies. Jā, bet kaut kāda iespēja var no, šīm, no šīs spēles redzēt tu, bišķiņ, kaut kā tā laika iespēja. Tu zini, tā laika iespēja, jā, bet jebkurā gadījumā redzi, vienalga, ko tu ņem no pirmsākumiem, jā, jāsaprot, ka tas bija pirmsākums. Bet turpinājums, man gribas pateikt tagad, nu parād tās sešas komandas, kas ir tikai Latvijā. Jā, seši komandas. Tā bija 13 jau nebeldos. Uzskat augstāk, otrs uzskat zemāk, ap pārējais atvainojos. Jā. Nu jā, teiksim, tā laika interesi par basketbolu bija daudz lielāka. Spēlētāji bija daudz labāk. Jā. Nu, tomēr padomu sistēmu viņi gatavoja. Ne, tagad gatavo Latvijas sistēmu. Nu, pieņemsim, ja tā jaunatnē vēl tur čaļi skrājot, bet tā kvalitāte daudz zemāk, kā bija bet tagad. Bet iespējas kāds mūsējiem tagad ir? Kāds mums bija? Jo nekāds. Nu. Vienkārši mēs ieraudzījām kaut kādu video, un skatījāmies un mācījāmies pēc tā video. Tagad tu vari vēl sazin nopirkt visus materiālus. Jā, tur... Kāds tev ir iespējas par šito te... Nu, es tik varu atcerēties, ja kā droši vien, ka savādāk mēs nevarējām. Nu, kā pateikt, ir jāsaka tā, lai tu iekrāt 10 eiro, tev no 1 centi jāsāk. Tev neviens nedos, tev no 1 centi, tā būs 2, 3, 4, 5, kamēr tu sasniedz to cēneri, nu. Saprot, nu, un šis apmēram ir tas pirmie 50 centi. Kas tagad ir eiro. Nu? Nebūtu tas viss, ja nekas nebūtu. Jo LBL līdz pats šim laikam ir. Jā, vot, vēl viena lieta. Nu, tu, kā tu vispār uzskati, ka, nu, kā vajadzētu Latvijas basketbolu, pa kuru ceļu iet, vai to Latvijas basketbolu līgu vajadzētu popularizēt? Vēl vairāk reģionos spēlēt, nevis tā kā tagad sešas komandas, vai vajadzētu kāds 10-12. Tad pasties, ir labas komandas Saldo, ir laba komanda Jelgavā, ir laba komanda Gulbenē, Kandavā. Kāpēc tās viss neapvienot un nespēlēt? Nu, nav tās pirmās komandas tik stipras, kā kādreiz bija. Nu, tās starpības starp komandām nav tik liela. Saprot, un ja reģionos vairāk būtu šīs spēles, cilvēki nākt vairāk un interesētos. Mums tikai uz izlases nāk. Es domāju, ka neviens negrib. Pasties, kādas meitenes. Agrāk tu varēji tikt augšā. Uz pa meitenē. Tādas ar vēl bija. Tas ir... Jau bija. Tā kā, padomu, es nezinu, vai padomu laikā bija, es pat neatceros. Nu, es uzskatu, ka pirmām kārtām tā ekonomika mums... Nauds, ka nav Latvijā, es neticu. Vēl visi. Bet neatrodās cilvēki, kas grib. Nu, laikam tā tauta ar bišķi mainījusies, viss kaut kas tam līdzīgs. Bet tai pašā laikā es uzskatu, ka tomēr
tā ekonomika mums tik nobremzējas, ka mums ir vienīga arēna, bet viņi ir nenormāli laikam dārgi vai kaut ko tam līdzīgi. Ja? Ļoti dārgi, paklausies. Nu, tu redzēji Partizānu spēli, ja? Jā, redzēju. Cik cilvēki tur ir un kā fano tur? Nu, labi, Eirolīga, bet viņi nu, arī, ka viņi spēlē pirmā līgā. Viņi dabūja iekšā. Jā, bet pirmā līgā, ka viņi spēlē, viņiem arī būtu pilns. Kuri mūsu skatīja? Pasties, 188 un 5 minūtes līdz beigām. Es domāju, ka nav simpātisks komandas. Kāpēc cilvēki nenāk uz basketbolu? Ko nozīmē simpātiski? Tas nenozīmē, ka skaistas, bet tas nozīmē kaut kādu, ka vairāk, ja godīgi es tev pateikšu tā, jau pirms diviem gadiem, es kādus trīs gadus, man bija jāatskaitās pēc katra komandējuma, kur tu brauc spēlēt, ja tur atziņas. Un es rakstīju demografiskā situācija, jāuzlabo tas viss, ja, un mums nav bērnu, tas ir viens, Un sakarā ar šito visu revolūciju viņi izvēlās varbūt kaut ko vieglāku un vieglāko ceļējot. Ja? Bet tai pašā laikā, futenes, tagad bija nesen uz Oli, bet arī savam bijušajam audzēknēm, futbolists tā kā ir mežparkā pilns. Jā, nē, nu, bērni ir viss, bet es saku, mums tas līmenis nav. Bet varbūt negrib tie treneri vai kā, es nesaprotu. Jo šausmīgi grūti nodarboties ar mazokā, lai ieaudzinātu to patiku pret basketbolu, kas, godīgi sakot, nu, ne jau mēs viņu ielikām vadošajos sporta veidos pasaulē. Jā, bet jauni gari čaļi, pasties, garām kājām, nu tādi, zini, izstāst basketbolisti. Tāpēc, Nav tāda ar esniem vēdriem, pasties, viss tādi tas slaidi. Tas ir tāpēc, ka ir īsas bikses. Va! Tātad meitenes arī droši vien skatīsies, tāpēc, ka nu, tās īsās bikses visiem interesē. Ja? Kādreiz jau teicu, ka kādreiz bija... Man liekas, ka viņš... Viņš nokrit vienkārši sasitās. Jā. Tur sasitās. Šeit sasitās. Labs skats bija. Radiātori, viss nu, smuk vispār. Nu, es to teikšu, kā mēs kādreiz... Nu, salīdzumāt ar tiem laikiem, jā, kas mums bija jauna ar šitiem, tam man gribas pateikt tā. Nu, draugi, mīļie, jums ir dots viss. Tikai cīnaties. Robs, reku. Reku. Jā, Robs iznāca. Jā. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai tic. Vecīt, es tev piekrīt, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Kā, tā kā uļā iedod un divu Nu bet jā, Edvard arī. Ne, man Robim 16 gadu. Bet es brīnos šodien ārējā. Rolls tiesai, nevis Pērkons, bet Pauls Rolls. Ko es gribēju teikt, bet arī Jūras Visockas. Vai jomā, jā. Kādi cilvēki, ne? Jā. Bijuši pretī, jā. Nu labi, tas bija fināls. Regulārās spēlēs. Es saku, mēs varam visu svinēm izņemot VF zaudēm, bet arī kaut kādi 7 punkti, man liekas. Tā kā fināls mums būtu. Nu, viņi bija stiprāka komanda, bet nu. Tur brāļi Miglnieki vētra bija, Muižnieks bija, Jūras Kalniņš, tur arī sastāvs, Buģis Darov. Es domāju, gan. Un tie jau viņi bija zelta gados, ja es te zinu, man būtu 25, es viens pats to maču vinnētu. Zini kā, nu ja tu atceries tās, tu biji tādreiz, kad es spēlēju pie SCO, ja, nu pie, nevis pie SCO, bet pie, bija tāds ēka celtniecības kombinācija pie Umbedakta. Es nospēlēju tur kaut kādu sezonu, divus vai ko, un es vidēji biju 70 punktus metis 5 mačos, un 21,2 trīnīši spēlē. Tas bija 90. Gadā, man liekas, 90. Gadā tas bija. Nu, tas vēl bija padomu savienība, jā, un es atceros, Zeltiņš nāca man pienāca, viņš saka, nē, tu šodien 70 neiemetīs. Nu, bet, te es ņemšu komandu nost, es iemetu. Bet tu zini... Bet tad es biju, nu tā, nu, man bija 33 gadu, es biju, nu, divi gadu vecāks, bet tad es vēl varēju, trīs vēl, nu, tāds rezultāts tā, nu, uztaisīt, jā. Pēc tam jau man tā meistarība un viss tas, nu, tā fiziskais pazūd. Un es, tu zini, lai tu noturētu apsties, kā Lebrons turās, jā, kā viņš strādā savu ķermeni. Tad jau, Anatolijs Kreipans, unikāls ar savu personu. Un ar tad viņu jau komentēja. Jā, tur...
Gūna Āzvalda, tev bija metiens, jā, un tev bija piespēle. Un tagad padomā, kā pret tev tagadēt vajadzēs šansēt. Nu, ja būtu viss tas, jā, atļaut tev trīnieku mest, tu iedos piespēli. Nē, es jau arī garām gāju. Jā. Ja man sedz, es gāju garām. Es tev piekrītu, jā. Tur jau Itāliet, jā, sakopot šitāds divus, jā. Tu zini, man paliek viens teiciens tavs prātā. Sen, ka tu spēlēji kopā PSRS izlasē ar Saboni, jā. Un, ka es pateicu, jā, nu, Eiropas čempions un tā, un tieši es pa tevi, es tevi uzdodu, a kā ir ar to Saboni, jo viņš jau skaitījās. A tu pateicu, tur vispār nav problēmas. Metru dot pa labi, metru pa kreisi, viņš visu paņem. Bet jādod viņam. Ne, es tagad bet skatījos, tur jau Itāliet, ka tu nepateici, ka tu baigi precīzi, bet tu pateici. Ne, vienalga, jo vaišam arī garās rokas. Un ķeršana būmas, tā arī viena baigā fāze. Viens, kas, ko tu var dot, jo vaiš jau teici, viņš, ka tev būtu divreiz vairāk kļūdes. ja es nebūtu, jo es zinu, kā dod pa labi, pa kreisi, viņš izvelk savus rokas un viss tās būmas paņem. Nu, sev to baigi, ja? Nē, nu, bet zin, pateic, a, viņš paņēms to metru, var pusu metru kļūdīties, viņš visu paņēms. Jā. Nu. Jā, ko es kādreiz es teicu, es godīgi sakot, jau neatceros, bet es tāds skatos tos vecos video, kur mēs spēlējam ar Sabonu kopā, un viņš tā visu laiku barojās no manīm. Nē, nu, tā spēles bija. Laikā es tā nejūtu. Bet redz, tu izšāvi vienā, un tad tu tikai kļūvi. Tu vienā čempikā izšāvi. Pirmā. Jā, pirmā čempī tu kā izšāvi, tā ar tevi pievērs uzmanību. Nu jā, tur jau zin kā, te jau baigi grūtai pēc izlasē bija tikt, kur nu vēl iemest. Tur jau, bet iedomājies tagad tur viens žurnālists bija savācis viss statistika. Uzbrukuma piezīme tev vienam. Jā, nu ļoti labi. Bet bija savācis viss statistika pa pēc izlasē. Es trešais rezultatīvākais visā vēsturē. Visā vēsturē. Saprot, ja tagad izlikt to faktu, ja, kas bija pēc, nu, tur tikta, saprot, tur visi bijuši, bet lai tu pirmais Sabonis, otrais bija Kurtinaitis un es trešais. Iedomājies, mēs trīs rezultatīvajā spēlētāji visā PSRS vēsturē. Nu, ot, pa ko iet runa tagad? Kur tu stāt? Saprot, nu, labi, uzbrucējis vēl aizsargs, bet sāspēles vadītājs, saprot. Un PSS izlasē, kur bija viss vienādi pēc būtības. Tu tik zini, kas bija PSS izlasē? Dabūt tur 10 punktus iemest jau bija, tas bija daudz. Ja. Nē, nu, paklausies, tur bija 15 republikas. Ja, un... Nu, tas jau, tur bija katrs atnācās savu es, tagad viss tur saka, o, tur... Kas tur ko spēlē, tur tikt bija grūti. Jā. Pirmais jau tikt tur bija, tagad būtu viens poziņš tic. No šīs izlases būtu viens poziņš, ja būtu PSS izlases šodien vēl dzīvi. Tad būtu vienīgais, kas ticis, būtu poziņš. Nu ko, spēle beigusies, brocēni pirmie LBL čempioni. Ja? Nu kurš būs šogad čempions, Vevs 10 kartēs vai Ventspils 11 kartēs, kurš būs? Es negribu apvainot nevienu, domāju, ka vajadzētu būt 4-1 VF-am. VF-am, jā. Nu, jā, nu tu jau var izteikt savu prognozi. Nu, mēs jā, redzam, tā ir mans subjektīvais tāds. Toreiz arī bija baigā problēma, ja kāds atcerās, reku Briņķis, mēs redzam arī LBL izveidoja, nu tā, tas bija tāds, nu, kā var pateikt, pret VF. Toreiz bija VF-s kā organizācija un Latvijas basketbola līga izveidot kā neatkarīga organizācija, kur, nu, jā. Tā kā turpināt. Toreiz bija baigā cīņa, nu. Ko tā cīņa beidzās, Vefs vispār bankrotēja un žēl. Toreiz bija Vila Krištapāna, redzam, pirmo LBL prezidenta. Grāvīts, basketbola savienības rektors. Prezidents bija. Jā, tā. Bet rektors arī fiskultūras rektors. Jā. Tā kā tāda unikāla, redz, tāds kaus, mēs redzam, kur viņš ir, es nezinu, tā cita kaus ir dota. Jā, tā kā Geistardam, Geistards. Jā, tās bija arī... Sporta komitejas vadītājs, jā. Nu ko, unikāls video pēc būtības, mēs varam atcerēties visi cilvēki, kas tur ir bijuši, ja, ko darījuši. Redz, komandas kapteins ir Edvīns Drēbergs, kuram dēls Dzintars Drēbergs ir super kinorežisors, kas nu ja, kas uzņēma filmu, kas ir uzņēmis jā, Tu esi kādu filmu, tu pa kino nestaigā, ja? To nu, paši 35. Gadu viņš bija... Nu kā sapņu komandā? Jā, sapņu komandā. Man piedāvāja tur piedalīties, bet es braucu uz viņš nometni. Viņš bija kā, nu, varbūt kā konsultants tad, bet tad viņš uzņem ļoti nopietnas kino. Bagīs viņš bija konsultants. Jā, jā, bet viņš kā režisors. Nu, varbūt no, jā. Arī, jā. Nu, tā kā, redzi, viņš arī trenējās pie manas skolā, mēs redzam, un cilvēki, kuri...
Enzels arī tur bija. Jā, Guns Enzels viss jau tur. Līvāna mums arī Latgali bija pārstāvēt. Jā. Tā kā te kaut kāds balvs deva pēc, neatceros. Ā, nē, tas deva visiem medaļas. Jā. Tā kā. Unikāls brīdis vispār Latvijas basketbolā. Es domāju, šis video paliks pa piemiņu nākošajām paudzēm apstīties kādās apstākļos. Kādās zālēs spēlējam mēs, ja, ja tad mēs paņemam arēnu vai Jā, nu, bet, vai olimpisko centru kaut vai. Labi, tev sanāca, bet tu esi redzējis pēc tam jau ar katru gadu paliek arvien nopietnāk. Labāk. Nu, skaidrs, ekonomika auga un visi. Nu, kā tu vērtē, Pēter, vispār, nu, mēs redzam varbūt tā laika un šī laika basketbola vispār attīstību tendenci. Tas ar citu arī jautājums par saldu. Kā tu strādā ilgas gadus saldu? Kā, teiksim, tā brocēna čempiona komanda? Nu, mēs tur dažas spēles spēlēm, mēs jau Rīgas komandu skaitījāmies. Kā tas ietekmē tā reģiona basketbola toreiz? Nu, kad tu sāk strādāt, tu izjūti to vai nē? Saldu? Jā, saldu, kad tu strādāji. Nu, kad bija brocēna čempioni, vai neviens to neatcerās vairāk? Tas ātri tiek aizmirsts, jā? Baigi ātri tiek aizmirsts, tas viens, jo pieņemsim, tā kā es atnācu uz turieni, jā, tad bija pirmais tā, ar ko jūs atnācāt vasarā? Vasarā pie mums neviens netrenējās, tas iet runa pa meitenēm. Es nezinu, pa čeļiem, kaut kā es. Ja? A mēs tur septiņas vasaras gaiņājām no vietas. Un es pateicu tikai tāds vārds, es ļoti atvainojos mācību daļu. Bet tā ir man darīšana. Vai viņas trenēsies vai netrenēsies? Tā ir man. Un viņas man viss trenējās. Tā kā šīnī gadījumā baskets saldo ir ļoti augstā līmenī. Ļoti, nu, cienīts. Jā, nu, saldo, es tāpēc cienīts. Saku varbūt, bet tad, kad mēs bijām saldo, bija pašvāk, bet brocēni tā kā bija, nu, tas nu, ir viens tagad, un tas pats pēc būtības. Nu, es uzskatu, ka viens un tas pats. Viens tas pats. Bet viņi tomēr savā starpā tur agrāk. Tagad ir viņi apvienoti, ja? Tagad ir visi viens. Bet pirms tam kaut kādu viņi nesadzīvoja. Jā. Pirmos pieņemsim 5-7 gadus. Nu, redzam, bet tagad tavu kāda rekuma ir Liepnieks, kuram arī dēls trenējās tagad. Ir Briņķis, ja tu varbūt vairāk nokomentē. Nu, ko var pateikt? Nu, jā, nu, normāli. Katram savu karjeru gāja pēc būtības, ja? Bet Amerika parādīja, kas kurš ir. Nu, mēs redzam, Ulfs Helmans, kas arī... Jo man palaimējās, ka es... Pasies, cik viņš slaids tagad. Jā, tur izskatās, zinot. O, Roberts Štelmakers. Jā. Jā. Pasies. Un kāpēc tu viņu nelaidi laukumā? Viņš tikko bija parādījies, un Briņķis bija pagaidām vēl. Nie acs, niedra, arī puika trenējās. Jā. Jā, tā kā visiem, visi kā tagad. Bet niedra tā arī savu potenciālu neparādīja, ja, pēc būtības, kā tev liekas? Es domāju, jā. Ralfs Jansons, kurš arī aizbrauc uz Ameriku un vairāk uz pa biznesu aizgāja. Pa biznesu. Jā, viņš aizgāja pa biznesu. Cits nesen viņš satika arī mani fitnesā, viņš vēl darbojās. Es nē, es seni un... Redz, kur ir pa mūsu zvaigzne, Pēteris Višņēvids dabūjis. Tev tā medaļa ir vēl? Tu zini, es šaubos. Jā, nu skaties, kāda aparāta. Toreiz šitāds aparāts maksāja mašīnu, neteiksim, es jokoju. Nu. Bet, tu ko? Bet galvenais jau bija tā medaļa. Nu, man personīgi. No, kaut ko man iedevis, tik nezinu, pa ko kaut kādas tur balvas. Un tāpēc, ka tu biji Valds Valters? Nu, bez. Nē, no Nē, es tam citu diezgan stabili visu to čempionātu nospēlēju. Nu, tā, bez... Nu, nevis tā super. Bet tev nebija jau kāja kaut kas? Nē, man vienmēr... Man ir kā nodiluši tie skrimšļi. Un tik līdz uzliek pārslodzi. Uzreiz parādās bišķiņa ūdens, jā. Nu, tad jākal brīvs. Mm. Bet, nu, vēl toreiz nebija tie saucamie, ka tu varēji iešpricēt, un viņš tā kā neutralizē to. Bet es nekad tur nespēlēju. Hidrokortizona, jā? Kaut ko? Nē, tur bija cita. Tā, no tāda gaiļa sekstēm bija tāda, kas to... Nu, bija tāds jauns. Tagad tie droši vien iešpricē un var spēlēt arī tādā. Es zinu, ka man spricēja hidrokortizona. Nu, tas jau bija, tas bija tad, ja tev ir traumēts. Vai man tas... jau nebija kā trauma, man bija tā, no vecuma nodilums, saprot, ka tev ir tas... Ā, nē, man tas bija, ka Man es... jau nebija tā, ka kaut kā tur... Fiskultūras institūtā kārslēkšana vecuma kaut kā 3-5 gadu, vecī, tur viss jauni čaļi, paskaties, viss mēs esam. Arī Drebergam 3-5-5-7 gads viņš ir. Tā kā... Mēs esam mēģinīgi, ka iedomājies, Andrejs, kas aizgājis no mums. Vēl palika vecāk un gudrāk un spēcīgāk tomēr, ja? Un iedomājies, ka jo, reisā, puiks, mēs redzam arī, jā, visi tie... Un visi tie puiks, jā, man tikai aizgāja, projām, Liepnieks vecākais, jā, tur skrastiņš un viss kaut ko. Un man palika tiešām, nu... Trīs viceprezidents, mēs redzam, jā. 18-19 gadu,
un mēs kapājāmies Jevā večiem. Kapājāmies Jevā večiem. Un interesanti bija. Nu. Eko Anatolijs Kreipāns, vajag smuks tur džinsā. Tas, es zinu, jaunība, jaunība, jā, tomēr. Jā, tur uzrunas visu, nu, cik tas, tur, es tagad vispār, tagad jau met šitos un lej šampiņas, bet, nu, toreiz bankets bija, atceries, bija Fricis un Brencis bija, jā. Un es, jā, Brencis. Un mums bija viena, paties, rezultāts, jā, jā, 116, 100 kapeikām, jā. 108. Jā, paties, himn, nolaiž karogu, vot, a, kur tagad ir karogs? Nezinu. Latvijas basketbola, nu, labi, dzied viņi pirms spēlēm, jā, bet es saku, te nolaiž karogu, vot, tas nu, tāpēc, ka be, bet iedomājies, cik tad tas karogs, 3 mēneši, ne, nu, jā. Kaut kad aprīlī bija, nu, beidzās čempis viss. Jā, kaut kad neatkarība, jā, nu, kāds pusgads bija, ka neatkarība bija, jā, paties, cik jocīgi, ne, vispār tā. Uzdies, kapteiņi stāv un laiž lejā, dziet himnu. Jā, bet tas bija pats pirmsākums. Tad himnas vārds neviens nezina. Nu, diemžēl, jā, sēdēja iekšā bišķi kaut kas. Tas vecais bija, vecīt, tas padoms. Nu, jā, tu jau nevarēji zināt. Nu, nu nevis nevarēji. Tu jau nezināji, varbūt atnāks atkal apakaļ un... Nu, kaut... es par to nedomāju sevišķi, jo es ar tajos Krievu laikos, kad es aizgāju uz ASK, es... arī dienējot, es saku, es kā aizgāju īrinnieks, tā es atnācu kaut ko. Tur redz, kas pazīmīt tur brocēniem? Valter basketbola skola. Tā kā. Jā. Pirmie čempioni ir Valter basketbola skola ir ar savu uzlīmi. Jā? Tā kā to mēs arī nofiksējam. Es biju pat aizmirsts. Jā, pēc tā. Tam tevi aplasīja Krištopāns. Krištopāns skola bija. Jā, nē, nu to jau Šenhofs. Un pēc tam Šenhofs skola. Nē, nē, Šenhofs novāca nostur divus gadus vecumu. Savu dēlu kopā. Tā, kā, nu, tā ir, zin, evolūcija, laika evolūcija, bet tas basketbols... Zin kā, ja tu nezini vēsturi, tu nekad nevarēsi uzbūvēt nākotni. Ja? Mums jau to vēsturi bišķi jāparāda cilvēkiem. Nu, nu jā, nu šitā gadījumā nekādā gadījumā nav PSRS vēsturi. Tā ir, tā ir basketbol... Latvijas pirmā, rei, pasties. Jā. Anatolijs Konstantinovs, pirmais treners čempions. Jā, pirmais un pēdējais. Jā, bet... Šampiņš, pasties, Rīgas šampaniets pa pusotru eiro. Tagad jau tur tos dārgos lielās pudeles. Ja. O, pasties, kā dragā virsū. O, iedo Meļņikam šitādu pudeli. Ja. Kaut kas bija, ja. Labāk izdzert nekā liet ārā. Nu tā, pasies. Garšīgs bija, ne? Izskatījās. O, ja tā kā ūdens iekšā. Jā, kādreiz tur šitādi šampiņi dabūt bija problēma, kur nu... Tas, te 92. Gads tas tomēr bija kaut kas, jā, tā kā, nu, mēs te redzam. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teic, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Jā, nu jā. Viss, jā, tā kā ir beidzies, un, nu, kad tu nosties šo video, kāds tev ir, varbūt tāds nostaļģiskās izjūtas ir? Zini, man parasti ir, un vienkārši es netik daudz nožēloju, kas ir pagājis, ja? Es nožēloju, ka es nedarīju kaut ko savādāk. Jā, nu, tas ir visiem mums, man liekas. Tas ir kaut kur iekšā. Ka varēja tā vēl pielikt, varēja tā pielikt, jā. Nu, a, kas būtu mainījies, ja tu būtu tā pielicis? Piemēram? Kas būtu tas maksimālais mērķis, ko tu varētu sasniegt? Jā? Es aizgāju no... Es neko nesaku, jā, bet man patīk aiz sevis kaut ko atstāt. Un ja tu jūti, ka tur iet uz leju un sāk zāli neaugt, tad gribas pateikt, kāpēc es plēsos vēlns arā deļ sevis? Nu, man šīnī gadījumā, nu, es nezinu, esot tie tavu vārdi, iedo Višņevicam neizpildām uzdevumu, viņš tā aizrausies, ka viņš aizmirsīs jāaugs, visu kaut ko tam līdzīgi. Ja? Nu, un tad gribas, lai pēc tevis kaut kas paliek. Un jā, nepaliek, jā, un tad es saku, varbūt man vajadzēs savādāk kaut ko darīt, jā, un kaut ko, es nemāku pateikt tā, bet, nu, jebkurā gadījumā ir tā, ka, nu, pieņemsim šovakar, nu, būs grūti aizmigt. Jā,
Bija, jā, nāks atpakaļ, viss tas ritens man nāks, jo es parasti, es neteikšu tā, es nekad neesmu nenormāli nervozējis pirms spēlēm, jā, bet es esmu spēlējis zaudētās spēles kādas 2-3 dienas mājās. Tomēr, jā? Jā, man tas nāca parasti. Jo man tu nevarēji, jā? Nevarēji, man vajadzēja spēlēt, kāpēc tā bija, kāpēc tā Tu pārāk iedziļinājies, jā? Nu, nezinu, nemācēji, man bija jāspēlē, un tad es zinu, ka uz kādu, nu tā, godīgi sakot, labi, tad bija, es pārspīlēju nedaudz, bet uz kādu otro vakardienas, jā, un trešo, es jau biju izanalizējis, praktiski spēlējies, Un es zināju, ko es došu treniņos, kur man ir, jo katrs zaudējums tev, un arī uzvara, ja, tev dod nu, jaunu mācību, uz ko jāpacenšās strādāt. Bet, manuprāt, nu, mums Latvijā pietrūkst tādu treneru tā kā tu tagad, ja, nu, kas par paņemt vienalga kādu miskastu tur un uztaisīt kaut kādu konfektu. Ja. Mums nav tie treneri, mums visi tādi prasa, cik maksās to. A, kāpēc tu neturpini strādāt? Manuprāt, ka, es vismaz uzskatu savu, vienalga, līdz 100 gadiem ir kaut kas jādara, nu, ja tu nodzīvi. Tu nevari sēdēt un gaidīt. Nu, tu esi treneris jau, nu, tev ir ielicis tas pamats treneriem, kāpēc tev neturpināt to darīt? Nu, tādām vienu grupiņu priekš kaifu vai kaut ko. Kāpēc tu to nevari darīt? Tev tā pieredze un prāts ir, tiem vēl 50 gadus jāaiziet, lai tikt līdz tevīm, bet tu sēdi un skaties, kāpēc tu nevarētu kaut ko izdarīt? Nu, es biju aizgājis, es vēlreiz saku, es biju vienā vietā, es negribu nosaukt. Nē, nav jāsaka. Man saka, tur pieņemsim, jā, trīs reizes nedēļā. Neko tu uztrenēt nevar. Tu neko nevar izdarīt. Un tad, kad tu prasi 5 reizes, viņi... A cik kāda vecuma grupa? Tie bija 13 gadīgi puikas. Nu, varbūt arī 3-4. Un tad, kad es pateicu, es varu dabūt lieku laiku, ja man pirmām kārtām pieminēja, ka nevar man samaksāt, kaut kā es nesprasīju, nemaz to alu, man jau ir. Bet viņi nesaprot, ka padomu cilvēkiem mūsu paudzē nav, nu, nebija galvenā. Gadījumā, tas ir mans ne tikai no padomu savienības, tas vispār es strādāju uz cilvēkiem, tu atved savu vislielāko dārgumu. Es tev pēc pāris gadiem pateikšu, ja tu gribi būt, tur ir koks ar diviem galiem, ap divu zaļu, vai nu tu būsi cilvēks normāls, ja? Un izvēlēsies hobiju basketu, vai ar tu būsi basketbolu. Es tev ātri pateikšu, līdz kuram līmenim apmēram viņš varētu startēt, jo tur nāk klāt visādi parametri. Bet tai pašā laikā visu to, ka viņi nāks katreiz uz treniņiem, visu to. Viņi uzreiz saka, mēs nevaram jums samaksāt. Es saku, bet bez maksas. Drīkst? Drīkst? Jūs varat te pā maliņu tā, ja? Nu, tā man ienāca prātā, ja? Pie bagātās kundas, ja? 17 partijas, ja? Ja? Un tu jūs tā pa maliņu, caur ķeļu durvīm ienesiet, ja? Un tad viņš saka, nu, un tad mēs tur varēsim jums sakasīt, blin, ja tev ir, nu, kaut kas dibenā, ja? Tā kā man, tad kas? Man sakasīt, es neprasīju, lai man kas kaut ko. Nu, viss, un tad es tā padomāju, nu, ir jāiededzina tas Big Force, ja, lai viņš sāk degt. Un tad tas bērns pats nāks uz to treniņu. Viņš nāks pats. Nu, redz, tāpēc es saku, nu, nodot savu pieredzi ir vajadzīgs. Nu, mēs varbūt to kaut kad atgriezīsimies pie šīs tēmām vēl. Bet, man ir vispār daudz tēmas, bet šodien mums nav tā tēma, ko runāt. Es tik tev varu pateikt tā, jā. Treners. Sī, tā kā katoļu mācītājs, celibāts. Tev jāatsakās no daudz kā. No daudz kā tev jāatsakās. Es to saprotu. Es zinu, līdz ar to pieņems man piedāvāja, ja, manam mazdēlam Nikam atdot to visu, ja, un visu to es pateicu, es negribu viņu padarīt nelaimīgu. Es saku, es arī negribētu, teiksim. Bet pieņemsim, es tagad vasarā taisīšu nomec, es tā domāju, ja? Nu, tā beidzot, tad tu man iepriecināji vismaz, man iepriecināji. Nē, nu, un līdz ar to, ja, es gribu, bet neviens tev neatsauksies, treneri drīkst, es, un tad es varu stāstīt, kāpēc es tā daru, kāpēc es to daru, ja? Bet tas arī viņam ir, ja, nu, kā tev pateikt, tu celies augšā no rītiem, tu sagatavojies jau rīta rosmai, un tā tu visu laiku gatavojies uz tiem 3-4 treniņiem.
un vakarā tev jāaiziet un jāguļ tā kā zaķiem ar atvērtām acīm un jāgaida, vai nenāk kāds, nu, kaut kas noticis, saprot, jā, vai kaut kas... Nē, nu, tu redzi, tu uz 200% atdodies, kas... Nu, jā, nu, ir kurš tā... atdodās uz 200% beidzēju? Nu, jā, bet man tai pašā laikā es varu pateikt tā, man ir divi bērni, Ja, man ir 6 mazbērni. Nu ir par ko parūpēties. Nu parūpēties. Nu, visi kārtībā, tu visu var to, bet ja tu tev neapmierina, pieņemsim algu vai kaut kas tam. Ej prom, nestrādā. Pēc, redz, mēs esam tā paudzes, visiem tagad stāst, nu kad es izveidoju skolu, visu to sistēmu, es 7 vasaras, Otersons bija skaitījis, mēs 7 vasaras no vietas bijām 80 dienas nometnē. Pasaka tagad tā, vot šitiem cilvēkiem, kas te mūs skatās, jaunieši treneri, ja? 7 vasaras tu kam ziedoji tiem spēlētājiem, kur pēc tam tev paldies nesaka? Kam tu strādā? Tas ir tas jautājums. Saprot, tu atdod visu tur pelnu naudas, NBA tiek, tur vēl Eirolīgā spēlē nopelnis. Neviens pat roku nepaspiež, bet tu strādā un tu esi ieciklējies. Kas tas ir tāds? Tas ir fanātisms? Tu zini, nē, tā ir... Es nemāk pateikt, kā to īpašību nosaukt. Ja? Tu pats sev pārliecini, ka tu var sasniegt tos mērķus, ja? Kas skaitās maksimāli augstākie pieņemsim pasaulē vai kaut kur. Es atceros, kā tu strādāji. Oči bija treners, un es biju uz to, ka bija, skauts bija atbraucis. Un tu biji klāt. Un tu gāji ik pēc 5 minūtēm očam teica, dari tā, dari tā, dari tā. Un biedriņš tik izsaukts. Saprot, to tu redzēji, ja? Es tu, nu, paklausies. Nē, nu labi. Redzi, tu jau atkal ieguldīji, tā kā es pateicu tā, nu, tu pats zini, ka tevi nozākā, tev slavē, visu kaut ko tam līdzīgi. Es varu pateikt tā, ja es esmu nostrādājis. Viss buķet. Tu zini, jā, nu, kā pateikt, ja tu daudz dari, tu vienmēr ar daudz lieku izdarīsi. Vai nepareizi kaut kļūdīsies, kur, ja? Tas ir normāli. Un viss, jā, pilnīgi normāli. Pilnīgi. Bet tu toties esi ienesis. Tā kā es teicu vienkārši, ja, un tā es pateicu. Viņš cik lielu sūdu vezumu atved, tik viņš baigos labums atved. Nu, bet tos neņem, jomajo. Nu, tur jau tā lieta. Nu. Jā, redz, mums Latvijā nav tie darītāji, pa ko mēs runājam. Visi darītāji pazuduši. Ir tagad tikai, saprot, man ir vairākas tēmas. Viena no tēmām ir dārziņš pie manis. Lauris teica, ka mums nav vairāk profesiju hokejists, ja? Un mums vairāk nav profesiju basketbolists Latvijā. Visi beidzies. Tagad visi pāriet uz tādu plus mīnus amatierismu. Nu kā tu? Uz tauts, jā, es tev piekrītu. Viss, nav mums kādreiz bija. Basketbols, kurš trenējās, tagad viņš, nu un es pārēju tā lēnām uz vēl vienu tēmu no tā izglītos sportists. Ja? Mūsu laikā mācīties, nu labi, bija armijas, jāiet armijā, negribēja iet, tāpēc mācījās. Jā. Nu bija daudz tāda apstākļa. Jā, dažādi apstākļi. Tagad vispār par to, nu tā augst līmeņa basketbolists, viņi jau 15 gados uz Spāniju un jau, zin, jau aģents skaita viņam naudu, jau cikos gados viņš dabūs. Un pēc tam viņš atgriežas no tās karjeras, un viņš uz ielas. Nu labi, ja kāds nopelna, ja kāds nenopelna, tas cits jautājums, bet tev pat to naudu jāmāk rīkoties. Tev nav profesija. Tagad ir tāds atklājums, no viņiem nav profesijas. Viņi vai nu iet pa treneriem, bez izglītības, tad meklē kaut kādus kursus ātros, kur var dabūt, ja nekādas pieredzes nav. Fizkultūras institūts, tas jau bija toreiz tā laika, tas jau bija klasika. Jā, jā. Tu nemaz tāds muļķis tur nevarēja pabeigt. Ja? Tagad viss var dabūt un trenēt. Uz kuriem ejam tas basketbols? Uz kuriem iet? Valde, es nezinu, kur viņi visi tie pārējie iet, man godīgi sakot. Ja? Bet man ir tā. To viss apliecinās. Man pazina katru skolu. Skola pazina. Man katras divas nedēļas, ja, nesa izraksts pa mācībām. Labi, tie skuķi viņi labāk mācās. Ja, kaut gan arī bija viss kaut kas. Ja. Bet to vajag pieprasīt ar to, jo baskets beigsies. Un kur tu tad liksies? Ja tev nebūs tas viss apakšā. Viņi to nesaprot. Pirms viņi nesaprot. Man saprat. Tev kā treners, tu viņiem jau viedo programmu. Kas ir divi cilvēki, kas var pateikt vecāki? Vecāki neko nesaprot. Otrs ir treners. Jā. Un ja tas treners tā nepasaka, tad tas bērns arī tā aizpeld. Nu, pilnīgi pareizi. Un to līdz ar to man ļoti daudz vecāku
pateicās, ja? Man sauc ārā vidusskola, ka skolēni paši izvēlās, ka man jāpasniedz, nu ne gredzen, bet kaut kā tād, viņš, ka viņi izvēlējās skolu, lai jūs pasniegt, ja? Tas es tā pabrīnījos, ja? Nu un tai pašā laikā es nebrīnos, ja? Ja mēs visu to daram, ja? Mēs audzinam, o teitas, ja? Ka nav gala, visi nebūs tie basketbolisti. Bet viss var būt, kas tieksies pēc izglītības. Un tādi ir vajadzīgi. Nu, ko tu izdarīsi? Nu, ko, lēnām mūs iet tēmu uz beigām, bet viena tēma es tomēr gribēju iziet, jo tu esi trenējis sieviešu komandas, jā, un šis pēdējais skandāls ar Andrišu Telmachu, jā. Es gribētu tavu dzirdēt tavu vispār versiju. Cik savā laikā tādas lietas notika? Vai tas ir kaut kāds jaunums un... Un kāpēc tā tēma tikai tagad parādījās? Nu, ķipas, nu, ka tur ir mazgadīgām, tu tur, nu, pastāst lūdzu savu pieredzi un savu vērtējumu. Es gribu zināt. Tu tomēr, kā saka, vecs lielo burtes. Redzi. Bet tas ir normāli vispār? Nav normāli. Nav normāli. Bet kā to var pieļaut vispār? Nu, redz, ka pārējie treneri un viss kaut ko pieļau. Ir bijuši gadījumi. Manā, nu, ne jau manā praksē, bet ir gadījumi, ja, bet tur drusku savādāk. Viņiem atņēma licenci. Uzreiz, ja? Praktiski, nu, piespied, sportskola piespied, aiziet viņu projām. Un viss. Es zinu, vienu gadījumu, es nesaukšu uzvārds, ja, vienu gadījumu. Te es zinu, viens viņš diezgan ilgi bija, arī tāds jocīgs tas viss, ja. Mēs ar Helmanu tieši pārrunājam par to, ar to viss stāstīja, ja. Nu, šīnī gadījumā ir vienkārši, es nezinu, no kurienes viņš uzradās, man ir ļoti maza viņa darīšanas bijušas. Es liekam, vienu gadu. Es runāju gadu. Kā pa gadījumu, kā gadījumu, saprotu, nu, domāju, no, treners, meitenes iemīlās, treneri, tas ir normāli? Nu, kā, es domāju, ka viens otrs treners ir aprecējis, tad aprecējies. Ar savu audzēkni. Ar savu audzēkni. Nu, mēs zinām pēc... lielu piemēru, daudz piemēru. Jā, nu daudz, arī lielu treneri. Latvijā ir. Latvijā ir, ja. Bet tai pašā laikā, lai grābstītos gar 14 gadīgām, ja. Nu, tur jābūt bišķiņi, ja. Nu, tur jābūt, jā, kaut kādiem kompleksiem. Tev var viņš būt, pieņemsim, ja, bija tam un tam viens gadījums, bet viņš nestrādāja, tas bija viens gads bija, ja. Es atkal nesaukšu neko, ja. Kaut kāda, es saku, kā, kur tur dā, es viņam palīdzu apģēbt formas. Nu, nu, man smieklis sanāk. Bet no, tu saproti, tas tikai lik, nu, tas ir kaut kāda, nu, tad... Un es to uzprasu, ja visiem tas liekas tīri normāli. Nu, kā var būt? Nu, man ir tāpēc čaļiem, ja, man ir baigi problemātiski pieklauvēt, ka ar skuķiem tu šancē tev jāpieklauvē, un tad tu ej iekšā, ja, jo visādi var būt, ja. Un tā es atceros, ka mūždien pieklauvē skuķi, tev ir skuķi, ja, un pieklauvē, un viss kaut ko tam līdzīgi. Es... Nu, labi, ģērbt, tu ieeji pie skuķiem, ja? Bet skuķi var grib izrādīties. Bija tāda gadījuma, ka viņi arī izrādās. Kā tu reaģēji uz to visu? Nē, laikam tas skaudrums man, ja? Pirmkārtām, no, es nekad. Es lielāko ties apsveikumos viņos vai visu kaut kur, es bučoju viņus uz pieres. Nu, tā kā tēvs, nu. Jā, es sapratu. Un līdz ar to, jā, nu, es nemāku pateikt, jā, un taču tas pats Avantis bija, jā, es ņēmu jau. Es tā kā atceros, tev nu, un viss kaut ko. Nu, pasauciet, viņi saka, jā, viņi saka, treneris drīkst pārģēpties, kas ir, viņi saka, jūs man muguru mācīju, kā ņemt uz mugurs, un tais grābi, kas pagadās, un viņu liek uz mugurs, jā, un es saku, roka tev jābūt, un to viss, un tais es tur stringus plēsu, viņi saka, treneris ieš pārģēpties. Es jā, lūdzu, ej. Un pēc tam, viņi man tagad nesen, mēs sākām runāt, nu, ar O, viņa iesauka Omi, ir Ieva Vītola. Ā, Ieva Vītola. Viņi saka, trener, nu, es saku, man nevar, jo es dejoju sa viņam rādot ritmu, ka vajag ielikt ritmā, un ko nozīmē ritms. Viņi saka, nē, jums, nu, negram, jums ir kaut kād parādās tāds, nu, aizrautība ar basketu, ja, un tā jūs nereiķināties savu dzīvi. Bet tā ir baigā robeža, tu citu pārkāpt, to robežu var ļoti ātri. Pēc būtības. Nu, es nekad neesmu trenējis meitenes, man nav vispār. Es nezinu, man ir tā, ka es ienāku iekšā. Tev uz robu ciet, jā. Tabu. Labi, ko man darīt ar tādiem cilvēkiem, kas to dara? Ko tu... Nu, man ir grūti pateikt, es neesmu tiesnesis, es esmu tiesnesis pats sev tikai. Jā, un tajā ziņā. Bet kāpēc ja tik ilgi? Visie... Pagaidu, bet izrādās tā, nu, viss to zināja.
Visi klusēja. Daiga Jansone jau bija uzrakstījis savienībai vēstuli iesniegumu. Nekāda reakcija. Vēl ieliek viņu pa U18 treneri. Kas tas ir? Tā es nezinu. Kā, ne, bet kā tas ir? Man viņš sāk atspoguļoties tikai ne tajā pakāpē. Ja? Tas ir tas pats, kas tagad visu laiku cilājās ilgi tajā Jēkabpilī. Visi zināja, ka viņš tāds ir. Jā, un neviens neko terorizēja visu. Un beigās, pat, kamēr novāca viņu. Jā, nu. Nu es saku... Nu, bet reaģēja, bet savienība te nereaģēja. O, tu jocīgi. Jo pat Šnebs bija, viss tas jau... Es viņu atceros tikai Jūrmalā kā trešo treneri. Un es vēl Kristapam Zeicam, un to es varu nosaukt, es prasīju, ka viņam ir maza aldziņa, un tad, lai viņš tā kā, nu, jā, nu redz, maza mācītos, jā, viņš augs un viss kaut ko tam līdzīgi. Un manā viņi bijuši darīšanas, jā, bet tad es varu pateikt tā, nu, tāds tīr normāls, viss man nav bijuši tā darīt, bet jebkurā gadījumā... Nu, es nezinu, tad tur bija jāsaceļās visai Jūrmalai vecāki. Nes, ka nē, ir daļa, kas aizstāv, daļa, kas... Nu, tur jau Itālija. Vecāki bija uzrakstījuši. Labi, es domāju, Pēter, paldies tev, ka tu atnāci. Es domāju, ka, ja tu trenēsi, es domāju, mēs vēl kaut kādā watching partijā atnāksim, parunāsimies. Jā. Būs pasaules čempionāts vēl arī... Tev būs savs viedoklis pa pasaules čempionātu. Es domāju, pagaidīsim, kāda tur sastāvs būs. Grupa ir baigi smagā. Jā. Nu, redzēsim. Zini, kamēr nav spēle nospēlēt, grūti jau nokam. Pagaidi. Vienu rodu. Man ir viena tāda lieta. Smaga grupa ir par svaru vērotājos, brīd. Tad met nost svaru. Pilnīgi pareizi man patik Dāvija, ja tas ir viņa tīrais viedoklis. Viņš pateica, ne, kā sportistam tas ir jāsaka. Nu, es varu nekad neteikt. Bet mēs, kā eksperti, kā kaut kādi vērotāji, grūti nu, nepaveicās, bet Latvijai. Nu, tā, nu viss sliktākās, viss trīs komandas. Ko man darīt, ka man neveicās nekad izlozēs? A, kāpēc? Es vienmēr zaudēju. A, kāpēc? Man tikai darbs nes virsū. Viss. Latvija var ar darbu sasniegt? Var. Simt punktu var. Paldies, Pēter. Paldies, skatītāji, ka esat kopā mums. Kārtējā vēstures labs būs unikāli pabeigusies. Mēs jau drīz meklēsim jaunas vēstures labs puses, jo tie cilvēki, kas saka, laiks iet, un mēs viņus vairāk, un vēl dzīvi. Mēs vairāk neredzēsim, tāpēc pēc iespējas vairāk ierakstīšu, lai nākotnes cilvēki to redzētu. Paldies, laikat laiks un piesakojiet mūsu kanālam. Uz redzēšanos. Paldies, visu labu. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Sadarbībā ar William Hill.